Sveika, Latvijas tauta! Te es atkal Lotārs Latvietis Facebookā Niks. Tātad tēma Āfrikas cūku mēris. Te nesen izskanēja, ka viens zemnieks neieliet pārtiks veterinārā dienesta darbinieks uz savā fermā. Pilnīgi pārējais darīja. Kāpēc? Jo, kā pa brīnumu? Katrā fermā, kurā ierodas pārtiks veterinārā dienas darbinieki, nezin, mistiskā veidā uzpeld mēris, jāizkaut cūks. Jautājums. Tie pārtiks veterinārā dienas darbinieki, vai viņi uzrādīja savas potēšanas pasas, ka viņi ir potēti pret trakumsērgu, pret to pašu mēri, vai vēl kaut kādu citu zarazu? Nav? Nu, tā kā, lai es laižu zarazu iekšā, bez dokumentiem, ka viņa nav potēta, ja? Ka nav veikta medicīniskās izmeklēšanas nekāds veikts, ja? Kā, lai es laižu fermā pie veselām cūciņām? Te nekārīgi. Nu, stāsts ne par to ir vairāk. Stāsts ir vairāk par to, ka cilvēki daudz, ja nezinu, kas tāds ir Āfrikas cūku mēris. Nu, tas nekas bīstams īstenībā nav. To gaļu ēst var. Ja? Wikipēdijā ir informācija. Nu, es priekš tādiem slinkiem cilvēkiem, ot, uztaisīšu tādu video, ja? Nu, sāksim, mazliet. Āfrikas cūku mēris vispār, teiksim, ja, kā tāds. Pirmo reizi mūžā tika konstatēts 1907. Gadā. Kenijā, Dienvidāfrikā. Eiropā parādījās. Pirmo reizi konstatēts viņš bija, ja? 1957. Nu, ot, redziet, 50 gadu starpība, ja? Tātad, Latvijā 2014. Gadā. Dīvaini. Latvija Eiropas Savienībā iestājās 2004. Gadā. Tātad 10 gadi. Tad, pirms tam, mēs bijām vairāk kā 10 gadus. Neatkarīga valsts, nebijām ne Eiropā, nekur, mēs paši audzējām savus dzīvnieciņas lopiņus, veiksim, kā esam raduši to darīt, kā audzēja mūsu senči, ja, ja kāds atcerās ulmaiņu laiku, teiksim, stāstus, kā bija, ja, ka Latvijas gaļa bija viena no labākajām kvalitātēm, ja, un viena no lielākām eksportētājām, ja, un tad, tātad, Eiropa baidījās pa to, ka Latvija pēkšņi neatdzims tieši tāpat, kā bija ulmaiņu laikos. Un jebkuram uzņēmējumam biznesā, jebkuram, ir, kā pateikt, konkurenti. Ja? Un te ir lielā konkurenta saucās. Ja? Viena maza Latvija var izkonkurēt visu Eiropu. Ja? Tas ir Eiropas fermeriem ir kirdīgi. Tātad, fiksi pieņēma Latviju ar visiem sūdiem, ar visiem nepatikšanām, ar visiem mēsliem, ar, pat ar to, ka ar sūdīgo ekonomiku, ar visu, nu, kā roģišumi, ja, paņēma sročnikā pieņēma Eiropas Savienībā. A, kāpēc? A, tāpēc, lai varētu diktēt savus noteikumus. Nu, tad sākās. Latvija iestājās Eiropas Savienībā. Nu, tad Eiropas Savienības komisija sāka uzspiest direktīvas. Kūtīm jābūt tādām, aizgaldiem tādiem, lopus nedrīkst dzīt ārā, ganos jābūt aizgaldos, jābaro ar to un to un to, ja, teiksim, ar granulām. Ja. Nu tad, 10 gadu laikā, pēkšņi parādās mēris mums kaut kāds. Nu, piedodiet, nu, jābūt idiotam, lai nesaskatītu to visu. Jo, kamēr mēs barojām cūciņas kā mūsu senči, kamēr mēs viņus turējām un dzinām ārā un svaigu gaisu tur, ja, un tā tālāk, viss bija normāli. Nu, tagad tālāk turpinājums, ja. Pirmo reizi Kenijā parādījās 1907. Pēc tam Eiropā 1957. Gadā parādījās un Latvijā 2014. Nu tad, stāsts ir pa ko. Āfrikas cūku mēris iet bojā
tiešos saules staros dažu stundu laikā, karsējot līdz 70 grādiem pusstundas laikā. Tātad, beigtu vīrusu jau nevar apēst. Viņa nav vienkārši vairāk. Ja? Tātad tā gaļa ir ēdama. Par to jums pateiks daudz normāli cilvēki, kas, teiksim, saprot, kas ir, kas. Es iesaku visiem zemniekiem atteikties no Eiropas Savienības direktīvām un visām tām kvotām, kas tev neļauj ražot vairāk. Kas ir kvotas? Kvotas atkal. Atkal melnais stāsts par kvotām. Tu nedrīkst ražot vairāk piena, nekā tev ir kvotas. Tu nevari ražot vairāk gaļas, nekā tev ir kvotas. Kas tas pa murgu? Fucking! Tad, ja es varu atļauties ražot un vairoties, pavairot savu ganāmpulku, lēsties plašumā. Nu, fucking! Kam kāda daļa ir ar to? Tā kā tā kaut kādīgi. Mazliet aizdomājieties par to visu. Un mazāk ievērojot visu tās direktīvas. To jums ir kurš normāls medicis pastāstīs. Jo vairāk jūs cenšaties uz sterilo dzīvi, jo vājāka jūsu imūnsistēma paliek. Un tieši tāpat ir ar lopiņiem. Jo sterilāk jūs viņus audzējiet, jo uzņēmīgāki viņi kļūst pret visādiem vīrusiem un baciļiem. Neskapēc kaut kur citur Eiropā, tik bieži kā Latvijā, to cūku mēri neatrod. Nu, protams, viņi jums argumentus taisīs. Mums tā ir pasties kādas fermas modernas, pēdējās tehnoloģijas, sterila vide, mūsu darbinieki caur 20 mazgāšanas ierīcēm iet kājas tīri. Kam jūs te zaļi vaiķi? Ir jābūt stulbeņiem. Cienījumā Latvijas valdība, jūs esat stulbi. Nē, es domāju, ka jūs neesat stulbi. Jums vienkārši patīk nauda. Nauda. Es ceru, ka sapratāt. Gan tie. Paldies, ka klausījāties. Es biju ar jumsim Latvijas Latvietis Facebookā. Man tur jau nobloķēja vairāk kārt. Tā kā, es darīšu to, kas man ir jādara, un runāšu par to, par ko es gribu runāt. Uzredzīt. Visu cieņu jums. Lai jauka diena.